Alkohola tas, kas nāk cauri, ir tas, kad tos visu caur ķermeņiem šūnas ir uzsūkušās to kaut kā to vielu, nezinu, ko enerģiju. Un kad tā enerģija viņu rada to atkal to tieksmi pēc tā atkal. Pēc tā atkal, ka tas ir varbūt ne tik daudz tas pats cilvēks, bet tas pats ķermenis fiziskais, un līdz ar to, lai to dabūtu cauri, vajag ļoti daudz to vēl vien enerģijas veidu izsūtīt cauri, ko var dabūt meditācijā, kas to šūnas riktīgi attīrīs vai atbrīvos no tās vielas, kas ir uzņemts, vai enerģijas, kas uzņemts. Tas nozīmē, ka cilvēkam, ja cilvēks pats to negrib, tu vienkārši no malas to nevar izdarīt. Nu, principā, tur nav pats cilvēks, kas negrib. Tur vairāk ir tas, ka tas ķermenis apziņa, viņa tik ļoti spēcīgi, ka tas cilvēks pats tā cilvēka apziņa, vai vienalāk sauksim to, kā jūs vēlties vieglāk, saprotamāk, viņa nespēja pretoties tam. Un tad tur jau vairāk tas ķermeņa apziņa, nu, tieksim, ķermeņa veidojums, kā, nu, kā iekārta, ka tās spraužās virsū, kaut gan tā ir ļoti smalka. Ja mēs to saukt piekārtu, drīzāk ļoti smalka tā forma. Tas nozīmē, ja tas ķermenis ir sajūtis to alkoholu, ka viņš no tā nevar atteikties? Nevar atteikties. Mēs vēlreiz sakam, ka tur vēlreiz, ka ķermeņi visu savu šūnojumus vai ļoti daudz atsevišķu šūnojumu vietas. Nu, teiksim, ja mēs skatāmies ķermeni, kā tāda ir uzsūkušās, mēs varu teikt to enerģiju, mēs varu teikt tās šūnas, un tās šūnas, kad viņām pietrūkst, tas atkal tas tā enerģija, tas barojums uz to tieši, to konkrēto vielu, viņas sāk alertēt, viņas sāk signalizēt, viņas sāk plēsties uz āru ķermenis, ka tā, jo viss ķermenis balstās uz to, ka kaut kas pietrūkst, tā kaut kas tiek automātiski sajūtās pieprasīts. Tas ir kā signalizējoši, tā kā jūs paši jūtiet, ka jums ūdeni gribās, vai jums gribās kustību, vai jums gribās svaigu gaisu, vai to. Tas tieši tas pats process tajā brīdī, ka tas šūnas ir uzņēmuši to, līdz ar to, ka tas iet mazumā, tāds ķermeņa apziņa pati signalizē, ka tas ir nepieciešams. Bet tas ir šausmīgi izteikti, jo viņš šausmīgi dziļi ielien šugunās iekšā, un viņš šausmīgi spēcīgi spiežās uz āru. Līdz ar to, lai, teiksim, ja mēs skatāmies uz alkoholismu tādu kā tādu, mēs varam skatīties uz ķermeņa tīrību, ka ķermeņa tīrība ir šausmīgi jāveicina attīrīties, un to var darīt arī caur meditāciju un dzerot ūdeni. Kad ārstējušos alkoholis ir zālē, tas sanāk, ka šūnas tiek